Re, viss ēters ir te! Jurim Urtānam ideja par grāmatas veidošanu radās neapzināti. Pamazām, veicot pētījumus, izburoties cauri dažādiem notikumiem un projektiem, veidojās apskats par 86 iepriekš nezināmiem Latvijas pilskalniem. Vēlākam svītu, zināmā mērā, apakšā tam, ka Latvijas pilskalni, mūsu Latvijā pilskalni, izrādās, ka viņi ir ļoti daudz un stipri vairāk nekā tas bija likās jau pirms 100 gadiem. Pirms 100 gadiem arheologi uzskatīja, ka lielākā daļa no Latvijas teritorijā esošajiem pilskalniem ir atrasti. Tomēr, kā secina profesors, tā nebūtu nebija taisnība. Pēdējo 4 gadu atklājumu sastāda lielāko daļu no pilskalniem, kas atrasta kopš 90. Gadiem. Tas bijis iespējams pateicoties jaunajam LIDAR, jeb aerolāzera skanēšanas tehnoloģijai. Ļoti jauki, ka šī metode ir devusi tāds atradums. Viņi ir tagad jāsaprot. Jāsaprot, ko ar viņiem darīt īsti, ja te ir visādas problēmas, ir gan īpašumtiesība lietas dažādas, ja, gan direktā aizsardzības lietas, gan cilvēka attieksmes lietas, gan mantreču uzmanība, gan zinātnes attīstība, zinātnes atslēgas punkti. Daļa pilskalna šobrīd ir pieejama digitālajā kartē, taču tos iespējams apskatīt arī klātienē, dodoties tūrismu izbraucienos. Protams, ir cilvēkam patīk ļoti liels komforts, cilvēkam patīk mazāks komforts un cilvēkam komforts nepatīk. Pilskalnu meklēšana, atrašana, uziešana lielā mērā ir nekomforts, tādā nozīmē, bet ja tu viņu atrodi, uzei, tad tas ir ļoti interesanti. Juris Urtāns jau uzsācis nākamo izpētes posmu, pētot pilskalnas Baltkrievijas pierobežas zonā. Un zvejniec Ivo Veiss, Latvijas televīzija.